Pārsvarā savāktu studenti un tie, kas ir spēlējuši pagājušajā gadā jau amatieru basketbola līgā un pienākuši klāt tie, kas citās komandās varbūt netiek liels minūtes spēlēt. Jūtamies labi, bet vēl liels darbs jāliek iekšā. Pagaidām vēl fizuka nav tajā augstākajā līmenī. Cīnīties varēs jau visās spēlēs, un labi, mēs neesam favorīti numur viens, bet arī netaisamies palikt pastrīt. Cīnīsimies līdz galam, noteikti turība saturās. Visi pazīstam, visi savējo. Komandā ir arī vairāki spēlētāji, kas spēlēja pagājušā gada amatieru līgas komandā un studentu līgas komandā. Un tāpat ir arī jauni spēlētāji, kas tikko beiguši sporta skolu. Cenšamies saliedēt komandu un izveidot no visiem šiem spēlētājiem cīņas spējīgu komandu. Nu, es domāju, ka mēs paspēsim noteikti. Mēs arī to galvenokārt veltam. Tam mazliet sākam likt jau taktiskās lietas, bet galvenokārt cenšamies pilnveidot fizisko sagatavotību, ielikt, tā teikt, bāzi visai sezonai, lai mums pietikt spēku visai sezonai. Ja, lai varētu spēlēt tādu spēli, kā mēs gribam, agresīvu cīņu pa katru bumbu, jebkurā laukuma vietā un respektējot pretiniekus, bet nebaidoties cīnoties pret visiem. Noteikti, ka vēl ir pāragri runāt par līderiem, ka tie izkristalizēsies spēlēs. Ja tikko sāksies spēles, tā arī noteikti parādīsies izteikti tie līderi, kas būs. Nu, ir potenciāls, kam ir, bet tas jāpliecina laukumā. Un laukumā būs tie, kas būs attiecīgā brīdī labākie.